Neparastas idejas un skaistums vienmēr piesaistīs cilvēkus, tāpēc Daugavpils mākslas vidusskolas Saules skola dot iespēju radošiem jauniešiem attīstīt savus talantus, iegūt pieredzi, kā arī saņemt vidējo profesionālo izglītību. Pabeidzot skolu, jūs kļūstat par dizaina speciālistu. Tas nozīmē, ka jūs labi orientēsieties visās dizaina sfērās. Un pat, ja jūs savu dzīvi negribēsiet vairs saistīt ar mākslu, jebkurā gadījumā šīs zināšanas, kas ir iegūtas Saules skolā, tas ir kā labs pamats jūsu turpmākajai karjerai vai turpmākajai dzīvei. Pēc 9. Klases absolvēšanas Saules skolā mācības var turpināt 5 4-gadīgajās izglītības programmās, apgūstot koka izstrādājumu, interjēra, reklāmas, apģērbu un tekstilu izstrādājumu dizainera profesiju, kā arī iegūstot vidējo izglītību. Saules skolā mācīties aicināt arī tie, kuriem vidusskolas diploms jau kabatā. Jau 2. Gadu mums ir arī atvērtas divas izglītības programmas, kas ir domātas tieši tiem skolēniem, kuri jau ir pabeiguši vidusskolu, un tad viņi mācās tikai 2 gadus un apgūst interjera dizainu un reklāmas dizainu, un tātad iegūst profesiju, un viņiem vairs nevajag mācīties vispār izglītojušos mācību priekšmetus. Dizaina vidusskolas mācībspēki zināšanas guvuši Latvijas Mākslas akadēmijā un Daugavpils Universitātes Mākslas un dizaina katedrā. Vairāki pasniedzēji, tā teikt, jau labi pazīst skolas virtuvi, jo savulaik paši beiguši Saules skolu. Tostarp arī 2002. Gada absolvents Vilnis Kauškals, kurš pēc studijām un vairākiem darba gadiem Rīgā atgriezies Daugavpilī un šobrīd jaunajiem dizaineriem pasniedz kompozīciju, dizaina objektu maketēšanu un arhitektūras projektēšanas pamatus. Arī šodien, mūsdienās, pietiekoši daudz vēl jaunu cilvēku, kas ir radoši, un ļoti ceru, ka arī tas turpināsies. Un, ja ir vēlēšanās, teiksim, iegūt jaunas zināšanas un pieredzi praksi tieši dizaina jomā, tad kāpēc gan nē, varētu mēģināt stāties un arī mācīties. Nākotnē arī, teiksim, attīstīt to pašu savas zināšanas un iegūtās profesionālās prasmes un spējas, teiksim, akadēmijā vai, teiksim, tehniskajā universitātē. Šogad skolā mācās 145 aktīvi un radoši audzēkņi, kuru oriģinālās idejas un neparastais pasaules redzējums reizēm pārsniedz pat pieredzējušos skolas pedagogus. Es savu skolu izvēlējos tāpēc, ka es jau no mazām dienām man patīk māksla un kaut kas ar to saistīts. Es pat esmu beigusi arī Līvānu mākslas skolu, tāpēc arī šeit es iestājos bez iestāju eksāmeniem. Tas bija arī liels plus, kāpēc es to izvēlējos. Es pat esmu interjera dizains un man arī jātaisa, mums bija jātaisa dzīvokļu telpas. Un, nu, ir interesanti, ļoti, piemēram, apģērbi taisa kolekcijas un ir iespēja meitenēm, kurām ir laba figūra, ir iespēja meitenēm piedalīties modes skatēs. Dizaina vidusskola savā pulkā aicina radošus jauniešus arī nākamajā mācību gadā, kas skolai gaidāms īpaši nevien plānotās akreditācijas dēļ, bet arī tāpēc, ka jau augustā skolas kolektīvs cer atgriezties savās vēsturiskajās mājās Saules ielā, kur šobrīd vēl notiek aktīvi renovācijas darbi.